Pozitīvus festivālam pievienojas Latvelekom un grib zināt, kādus mūziķus tauta vēlas dzirdēt nākamajā vasarā. Vajag jāpaceļ un nospiedž šo. Runā pēc signāla, nu? Ja? Jā. Kā mēs? Mēs šatīvi. Pazīmēs šatīvi. Mēs. Nu labi, pagaid, nu. Kas jāspēc šitas? Jā. Jā? Mēs gribam. Man neviens nevien. Halo, pozitīvus centrāli klausās. Sveiki. Sveiki, jūs šodien abas divas ļoti labi izskatāties, bet kā jūs sauc? Amanda un Rūta. Čau, Amanda un Rūta. Sveiki. Jums abām divām ir viena mīļākā grupa vai jums ir vairāk? Jā, mums ir viena mīļākā grupa. Jums ir viena mīļākā Jā. Grupa. Tieši grupa, ja? Jā. Es jums gribu piedāvāt šitādu te pārsteigumu. Man nav divi, bet man varētu būt viens. Es jums varētu kādai no jums uzdāvināt pozitīvus krekliņu. Ar pilni. Noteikumu, ja pēc pieciem jautājumiem, kurus es jums uzdošu. Jā. Es neuzminēšu, kādu grupu jūs gribat dzirdēt festivālā. Nu labi, var mēģināt. Ko tu saki par tādu domu? Nu mēģinam. Mēģinam. Jā. Pirmais jautājums, no kurienes ir grupa? No Latvijas. No Latvijas? Jā. Vai tajā grupā ir vairāk par diviem dalībniekiem? Jā. Vai tā ir grupa, kas pastāv jau ļoti ilgu laiku? Nē. Tātad tas, bet tas pie tā paša trešā klāt. Tad mēs varētu teikt, ka tā ir jauna grupa. Jā. Tas bija ceturtais jautājums? Nē, tas bija pie trešā klāt. Nē, pagaid. Nē, tas bija pie trešā klāt, jo es prasīju, tā ir ļoti veca grupa. Tā ir jauna grupa. Nu, labi. Tā. Cik albumi šai grupai iznākuši? Viens laikam. Un to tu zini vai nezini, vai viņi ir jau spēlējuši kādreiz pozitīvus festivālā? Nav. Nav spēlējuši. Tie bija pieci jautājumi. Tie ir pieci jautājumi. Man tagad ir jāsaka grupa, vai ne? Jā. Es tagad šausmīgi nožēloju, ka es nepaprasīju kādā žanrā tā grupa spēlē, jo es domāju, ka jūs baliksiet žetonus vai uz instrumentiem vai uz prātu vētru, bet nē. Tas ir tas, ko šodien visu laiku cilvēki pieprasa. Nu, nebūs bet gan. Bet tas ir kaut kas pavisam cits. Nu, kāds ir tavs minējums? Mans minējums... Es zinu, ka būs garām, bet nu? es mēģinu izdomāt kaut ko. Mans... Nu? Fā. Ja tu vēl nezini, tu diez vai izdomās, tāpēc saki uzreiz. Jā. Labi, mans minējums ir, nu vienalga, Gaujards, piemēram. Nav. Un kas ir pareizā atbilde? Mazie meža dīvainīši. Esmu dzirdējis par tādu grupu. Nu super! Es jūs varu no visas sirds apsveikt ar to, ka tagad jūs varētu izvēlēties vienu no pozitīvus trekliem. Jā, lieliski. Es tepat tās, jo es esmu šeit. Sveiki! Sveiki! Tad, to jūs es to izvēlu. Jā, droši. To izvēli jūs varat izdarīt. Rūt izvēlies. Man liekas, ka jūs izvēliesieties kādu populāru grupu. Nē, mums patīk tāds. Pēc tam jūs varat droši saskaņot par tiem izmēriem, bet jā. Bija forši spēlēt un piedot, ka es tik ilgi domāju. Nu, tas nekas īstenībā.